dzīve jau ir diezgan garlaicīga. Cilvēki dzīve ir daudz pa garu, tu jau vidēji tie 70 gadi. Viņi rītīgi nezinu, ko iesākt ar tiem gadiem. Vasarā notiek tāda cīņa ar to garlaicību. Сразу как взяли в Берлин, за Берлином мы стояли. Мы выпили с командиром взвода и ставили чистовой спирта. До вас кудрявый пресной. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смугля... Я дзиво, так я оценился. Я не дзиво, только я подурос, так меню. Kas ir valstība. A, ko tad visi tā, ko viņi nodarījuši, ko es redzēju, ka viņi apšāvus cik cilvēku un visus, ne, nu, ko tad ebri vai bija vainīgi. Tas ir tas karoks, kas bija, ko mēs bija izkāri šeit. Beigu beigās man viņiem bija jāpasaka, ka tā ir žīdu bolševika avīze, un ka es tādas avīzes neabonēju. Man viņiem bija jāpasaka, ka tā ir žīdu bolševika avīze, un ka es tādas avīzes neabonēju. Jūs zināt avīzes dienu? Žīdu bolševika avīze. Pirmkārt, es viņu neabonēju, tāpēc, ka tā ir žīdu bolševika avīze, un otrkārt lieciet man mierā. Jā, tas būtu labi, ka tā paiešana garām atkal sasauktos ar to iepriekšējo paiešanu garām. Nu, te īsāk sakot ir karogs, tas tur. Es uzvilku to karogu. Hitlera dzimšanas dienā man atnāca trīs vīri pateic, lai es noņemu. Jūs varat to saprast? Man liekas, ka fiksi vajag vārt pirmos tiek uzreiz. Vai? Un, tagad kurš, jā, taisnība. Ko viņš tas torčīt, tas karogs? Izstāstīt ar trim epizodiem. Pilni par jebkuru cilvēku var uztaisīt drāmu. Un kā likums, visi šie stāsti būs skumji. Paši izklērējiet visu to. Nu, saprat, vai tas ir ar veselu saprātu tagad šodien var runāt tā? Nu, tas neticami. Īstenībā kaut kā tam līdzīgi viņi jau arī izskanēs jebkurā gadījumā. Nu, tas vēstījums apmēram tāds arī būs apmēram. Žēlīgs par žēlību.